15,9% no Eiropas Savienības iedzīvotājiem ir cilvēki ar invaliditāti. Latvijā gandrīz pusē, 47% no bezdarba esošajiem cilvēkiem ar invaliditāti ir tikai pamatizglītība vai vispārējā vidējā izglītība. Vairāk nekā pusē, 57% no visiem reģistrētajiem bezdarbniekiem ar invaliditāti ir ilgstošie bezdarbnieki. Cilvēku ar invaliditāti dalību darba tirgū kavē darba devēju nostāju un arī informācijas trūkums par tām vakancēm, kas ir piemērotas cilvēkiem ar invaliditāti. Lai mēs visi varētu īstenot savas tiesības, ir vajadzīga kopīga pārliecība, ka cilvēkiem ar invaliditāti ir tādas pašas tiesības kā ikvienam citam. Kādreiz sabiedriskais transports, jā, nu, tad tev vienkārši pabrauc garām, nepiefiksēt tev, jā. Un šoferis saka, nu, ko es nemaz neapstājos, jo pēc būtības, ja viņam tas auto jau nav pielāgots, tas autobusu vai kas, jā, diskriminēts, tas paši vilcieni, jā. Tie paši trolejbusi, autobusi, lauku teritorijās autobusi, kas nāca, jā, nu, nekas jau nebija pielāgots, un tu jūties diskriminēts, jo tu netiec, jā. Cits iekāp autobusā un aizbrauc, un tu netiec, jā. Tas paši sabiedriskās ēkas, tas paši poliklīnikas, jā, nu, tāds tieši visvairāk attiecās man, tā kā ratiņkrēslā, tā ir vides piemība. Nevajag īpaši šķirot tos cilvēkus, ja viņš ir ar invaliditāti vai bez invaliditātes, vai sievieti vai vīrietis darba jomā tieši, ja, dot iespēju būt brīviem darba tirgu. Ies, nu, konkurēt visiem. Cilvēks pa telefonu sazvanās, jā, mums vajag strādnieku, ierauga, ka cilvēks ar invaliditāti, nē, paldies, jūs darba devējs saka, ka jūs, diemžēl, mums neatbilstat. Un jautājums ir tā, vai jūs neatbilstat dēļ man cinotāts. Nu, nē, tā viņi atrunās tā, bet nu, tur liek saprast, ka cilvēks ar invaliditāti viņiem nav vajadzīgs. Viņi uzskata, ka cilvēks ar invaliditāti nespējas veikt kvalitatīvi to darbu. Ir tāds teiciens, ja ir pa kāpnēm augšā, pasveicin to, kas nāk lejā. Ja nu sazinu, varbūt arī kādreiz lejā nāksi. Dažādi cilvēki, atšķirīga pieredze, viena Latvija.